User left your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User in your channel timed out.
User joined your channel. User left your channel. Será que come a Shadaram? Ah, kāpēc jūs atrodaties šeit? Nu, jūs saprotiet to, kā mediķiem. Viņam ir daudz izsaukumu, mums arī ir daudz izsaukumu. Mēs nevaram uz visiem paspēt. Nē, nu, bet jūs saprotiet arī jūs, ja mēs esam situācijā tādā, kurā mēs nevaram atbildēt. Mums nav, nevaram visāk telefonu vēl tādā un atbildēt darbu laikā. Nu, mums te visādi gadījumi notiek. Cilvēki, piemēram, vispār atsakās mums runā. Labi, mēsmīgi jums arī. Bet, nu jā, es saprotu arī mums. Mums arī daudz darba, tāpēc jā. Viss labi. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Tā ko vajag, lūdzu, nespēj ar rāciju, es paldies. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel.
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Es braukšu, es tur patāc, es teisu iztaukums, teistu. User joined your channel.